Šonadēļ vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprindžuks nolēmis atcelt iepriekšējā ministra Artūra Toma Pleša lēmumu par Rīgas teritorijas plānojumu apturēšanu. Tam sekoja arī Rīgas domes lēmums par prasības atsaukšanu Satversmes tiesā, jo visi strīdi līdz ar to ir izšķirti. Ko attīstības plānā, tā saucamā atbloķēšana, maina galvaspilsētas attīstībā? Un kā pašvaldību lietu ministrs saredz mūsdienīgi efektīva izglītības tīkla izveidošana pašvaldībās? Ar Māris Sprindžuku mēs sarunāsimies turpmākajās minūtēs. Labrīt! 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 Varbūt ar tiem plašiem ūdeņiem iesāksim, kā nekā šodien tieši Saeima konceptuāli sāk skatīt šī gada valsts budžeta pakotnes likumprojektus. Tas ir nonācis parlamentā. Jūs vērtējumā tā fāze, kurā mēs pašlaik esam, cik labs no jūsu pozīcijām raugoties tas budžets ir aiznests uz Saeimu? Nu, es domāju, ka šis ir grūts budžets, jo pēdējos divus gadus Latvija ļoti patērējusies gan Covid dēļ, gan Ukrainas kara dēļ, gan energokrīzes dēļ. Līdz ar to Latvija nevar audzēt parādu, dzīvot uz nākotnes rēķina, uz nākotnes paaudžu rēķina. Mums ir jāsavalk jostas, līdz ar to šis tiešām ir liesāks budžets. Tajā ir nodrošināts pamatvajadzības, bet pieeja ļoti konservatīva, jo tiešām ekonomika šobrīd ir piebremzējusies un mums ir publiskam sektoram ir jāpiebremzē ar tēriņiem, un tas nozīmē jostu savokšanu ļoti daudzās lietās. Bet tā pašā laikā vēsturiski lielākais izdevuma apjoms, un jā, pēc skaitļiem tas viss jā, apjomīgākais. Šī inflācija 20%+ apmērā nu, rada mānīgu iespēju, ka naudas ir daudz, bet patiesībā izmaksas ir būtiski lielākas. Tāpēc es arī saku, ir ļoti prātīgi jābalansē starp algu pielikumiem, energoresursu kompensācijām un jaunām iniciatīvām, jo skaidrs, ka valsts ļoti dinamiski attīstās, mums ir jāfinansē jaunās funkcijas. Dinamiski attīstās arī ministrija kompetenču jomas un tagad kopš klimata enerģētikas ministrijas izveidošanas. Kā varam darbojas? Kādas ir tas jūsu funkciju lauks un tam nepieciešamais finansējums vai tagad, nezinu, lieka nauda paliek pāri vai jaunas funkcijas nāk vietā tieši par savu resoru runājot? Varamam ir ļoti liels izaicinājums, jo ir divas lielas Eiropas politikas, kuras abas trāpa varam mandātā. Tā ir digitālā transformācija, kas nozīmē mūsu publiskās pārvaldes modernizēšanu un vispār datu saimniecības modernizēšanu. Un otrs ir zaļais kurs un klimata politika. Proti, mums ir būtiski jāpārkārto veids, kā mēs saimniekojam un jādod lielāks atsevišķs Eiropas kopīgajā politikā. Un tātad, tas nozīmē jauns izaicinājums varam ierēģiem, resursu nepietiek, ik pa brīdim ir kāds nokavēta Eiropas regulas ieviešana, un tas prasīs arī pieejas pārskatīšanu. Iespējams, ka kādas funkcijas, kas līdz šim veikts, no viņiem ir jāatsakās vai jādeleģē atbildību pašvaldībām vai jāiet uz citu kontrolas veidu, kurā iedzīvotāji uzņemās lielāku atbildību paši. Pašvaldības jau par jaunām funkcijām nepārāk priecīgas, ņemot vairāk, ka tas neiet roku rokā ar uzreiz jaunām finanšu pakotnēm, kas tam sakot. Ja. Nu, te ir jāskatās, jo pašvaldības darītu vairāk, ja viņām atbrīvotu rokas, jo pašvaldības ir tuvāk iedzīvotājiem un šī te spēlīte, kurā pašvaldības kontrolē, viņām atļauj kaut ko neatļauj un sit pa nagiem, tā nav īsti laba sadarbība publiskajā pārvaldē. Mums ir jāuzticās, jāiet vienā virzienā un mēs esam viena valsts. Mēs nevaram vienkārši pielikt, piedodiet katram kokam policistu. Tad ir jāmaina domāšana, ir jāmainās visai sabiedrībai. Tikai tā mēs varam izrauties no atpalīdzības, stagnācijas un iet straujāk. Vēl viena ļoti aktuāla tēma, kur iespējams gana liela jūsu iesaiste būs nepieciešama – pašvaldības skolu tīkls un, protams, pedagogu arotbiedrības paziņojums par iespējams streiku. Jau pavisam drīz premjeras ļoti argumentē, ka tam visam jāiet roku rokā ar šo izglītības reformu, kur arī tieši pašvaldību loma tiek akcentēta. Kā jūs šo situāciju saredzat? Cik liela šobrīd, nezinu, ir diskusija sadarbību ar ministriju un kā jūs redzat tiešām, cik lielā mērā būs vai nebūs streiks, tad ir atkarīgs no kādiem pašvaldību soļiem? Varam un izējam saiti kaut kā. Jā. Tā. Nu, viennozīmīgi es gribu teikt, ka pašvaldība reforma, nu, tās ātrās uzvaras nav atnesusi, kā mēs redzam. Kartas pārzīmēšana nenodrošina to, ka mums ir ātrs vai labs pakalpojums. Un skolu tīkls, veselības pakalpojumu tīkls, sociālo pakalpojumu tīkls, valsts policijas, pašvaldību policijas tīkls, ugunsdzēsības tīkls, šie tīkli pat nav zīmēti. Neviens nav pētījis, kur kas atrodas un vai mēs varētu efektīvāk pārkārtoties, ņemot vairāk skolēnu skaitu, skolotāju skaitu, vecumu struktūru,
jo pamatskolām būtu jābūt tuvāk pie mājām un vidusskolas varētu būt arī tālāk. Šīs lietas tiešām ir jākartē, un tad, ja mēs visi pašvaldības kopā reģionā, ministrija un Saeimas deputāti redzētu šo informāciju, manuprāt, mums būtu mazāk strīdi, mēs ātrāk pieņemtu lēmumus, jo bērni ir tik, cik ir, un skolotāji ir tik, cik ir. Tāpēc es domāju, ka mums jāiet vairāk uz šo lēmu pieņemšanu, kas ir balstīta datos, reālā informācija, un arī jāplāno lietas uz priekšu. Cik tur daudz to datu pašlaik ir un cik to trūkst, jo šur tur jau, protams, skolu tīkls ir optimizēts, kā izsakās arī konkrēti pedagogu arotbiedrība, tad ir vietas, kur varbūt tā, nu, stāvklē nostiepta un kaut kur vēl strīds būtība, manuprāt, ir šobrīd tajā, ka ja jo skola ir piepildītāka, jo klases ir pilnāks, jo skolotājiem darot to pašu darbu, pavadot tās pašas stundas, būs lielāka alga. Un tātad šeit iznāk tā ironiskā situācija, ja pašvaldības kavējas skolu tīklu sakārtošanu, tad skolotājiem būs zemāka auga. Ir svarīgi, ka abas pārvaldes pašvaldību vai reģionu plānošana iet kopsolī ar ministrijas politiku vai ministrijas skolotāju auga apsolījumiem. Ja šīs lietas neiet kopsolī, tad, diemžēl, to solījums ir grūti izpildīt. Cik jums tie laiki būs pievērsties šim jautājumam līdzās digitālajai transformācijai? Es domāju, ka šī ir viena no galvenajā ministrijas prioritātēm, ko es esmu arī politiski paudis. Man neviena cita partija to neprasīs, pats nāca šo iniciatīvu. Tātad pakalpojumu tīkls, kartēšana un lēmumu pieņemšana tā, lai mēs tiešām izdarām pareizus saimnieciskus lēmumus un arī lēmumus, kas bērniem ļauj iegūt kvalitatīvu izglītību, tā, lai nav tā, ka viņi viens un tas pats skolotājs māca matemātiku, fizkultūru, dziedāšanu un nezinu, latviešu valodu. Bet par šo tēmu ir runāts jau tik ilgi, vai jūs tagad saredzat, ka līdz tam 15. martam, nu teiksim, ir iespējams vispār tos visus darbus izdarīt, lai streiks nenotiktu? Vai tur būs jāmeklē cits kompromiss? 15. martam nevar visu izdarīt, bet ir jāspēj apsēsties pie viena galda pusēm. Un tas, ko es ļoti vēlētos, ka šis dialogs ar pašvaldībām, jo 43 pašvaldības vienalga ir par daudz vienai ministrijai, lai sarunātos. Tātad, lai mēs piecos reģionos sēdētu pie viena galda, vienā pusē pašvaldības, otrā pusē ministrijas, ja vai arotbiedrība vai kā deputāti, nav problēma, bet mums ir jāplāno balstīti datos. Tātad mums ir jābūt šai informācijai uz 25. gadu, uz 30. gadu, uz 35. gadu. Ja mēs redzam sevi datos, mums ir vieglāk lemt, jo mums ir viena realitāte, viena izaicinājuma. Tikko mēs lemjam pēc tādas revolucionārās sajūtas, kas kuram pienākās, manuprāt, mēs tērējam laiku un enerģiju nepareizos virzienos, mēs ejam daudz lēnāk. Tas, ko ievadā arī pateicām, vēl šī liela nedēļas ziņa par Rīgas teritorijas plānojumu apstiprināšanu, kas pavarts ar investīcijām vismaz 150 miljonu eiro, tāds skaitlis izskanējis. Tātad šī plāna darbība ir atjaunota. Ko tas, kā jūs teiktu, iezīmē pilsētas attīstībai, signalizē investoriem un ko galvaspilsēta varēs darīt labāk attīstībai? Šeit ir vairāk secinājumu vienlaicīgi. Viennozīmīgi tā bija milzīga kļūda apturēt šādu ekonomiku, pat ja tur bija diskusija, kā tad juridiski, tehniski pareizāk plānot Rīgas vēsturisko centru un pārējo Rīgu, tad ir atbloķēta Rīgas attīstība, bet ir arī raidīts skaidrs signāls no varam puses pašvaldībām, ka ir jāiet augstākas uzticēšanās virzienā arī sabiedrībai un uzņēmējiem, ka publiskai pārvaldei ir jāspēj sadarboties, jāredz, piedodiet, lielāki mērķi nekā plikā taisnība strīdoties pa burtiem vai pantiem. Tad mēs nevaram ar vienu ministru lēmumu apturēt 10 gadu Rīgas pilsētas darbu, kurā ir saskaņots intereses. Šeit bija tas nesamērīgums. Tad, manuprāt, arī publiskai pārvaldē, arī politiskai kultūrai ir jāmainās. Mums ir jāspēj definēt mērķus un iet kopā, vai tā ir ministrija, vai tā ir pašvaldība. Un arī kopā sabiedrība. Mums ir jāpārkāpj sīkām interesēm vai aizvainojumiem vai kaut kādai politiskai konjunktūrai un jāredz šī ieguvuma sabiedrībai. Manuprāt, tas bija grūts lēmums un viņš tika pieņemts konsultējoties visām pusēm, bet es domāju, šim lēmumam būs augļi ne tikai Rīgai, bet, kā es arī minēju, visai teiksim, tā valsts un pašvaldības sadarbībai. Protams, svarīgi, gana svarīgi, iespējams, brīžiem daudz svarīgāk ir arī tas, kas notiek ārpus Rīgas. Februāris tuvojas otrai pusē, vienā Latvijas daļā sniega, citviet galīgi nē.
Cik šobrīd regulāra vai varbūt nu, tāda būtiska jūsu ieskatā ir saziņā ar Jēkabpili, ar Turienes mēru, un vai šobrīd tā situācija ir nedaudz skaidrāk kļūsi attiecībā uz to, cik liels būs atbalsts nepieciešams un par šo te aizsargdambju stiprināšanu, cik tuvā tālā nākotnē? Ar Jēkabpils mēru tiekamies regulāri. Jā, viņi jau aplēš, cik vajadzēs investīcijas, tie ir ap 15 miljoniem. Lai atjaunotu vai nostiprinātu esošo aizsargvalni un izbūvētu trūkstošo dambi. Ir skaidrs, ka tas nav darbs, ko var izdarīt vienā vasarā. Ir skaidrs, ka ir vajadzīga tehniskā projektēšana, hidromodelēšana. Tad tas prasīs laiku. Tikpat skaidrs, ka mēs nevaram gaidīt nākošo ziņu negatīvi. Tātad kaut kādiem avārijas darbiem būs jādod nauda jau šogad, un tātad šī kopējā atbalsta pakams būs jāsadala laika nogriezinī. Bet tā nauda ir kaut kur iezīmēta, vai tas būs ārkārtējie neparedzētie gadījumi? Valdība un ministra prezidents, vēl pat neredzot šo skaidrs, deva apsolījumu. Vajadzēs prasiet, mēs dosim un palīdzēsim. Vairāk šobrīd ir tāda tehnisks dabas problēma, kā tik lielus apjomus iespēt vienā sezonā vai ko var darīt bez projekta. Un no darba viedokļa. Jā, līdz ar to es teiktu, vairāk jautājumu šobrīd ir tehnisks dabas, nevis vai palīdzēt, bet kā to izdarīt, lai jau nākošajā gadā Jēkabpils būtu drošākā situācijā, lai tas pats aizsargvalns ir spēj izturēt šo te ūdens un mirkšanas spiedienu. Es domāju, ka darbs notiek un tikko tas būs uz valdības galda, būs ļoti strauji lēmumi. Nu, galvenais, lai tiešām nav roku lauzīšana mēnešu garumā, nu, kā sākt, ko darīt, un beigās tiešām vairs neko nevar paspēt līdz nākamajai ziemai. Publiskā pārvalde strādā. Starptermiņš jānospraužu. Visbeidzot, arī par pašvaldību izlīdzināšanas fondu es arī vēlējos pavaicāt, vai tur kaut kādas jau konkrētu sarunu aprisēs iezīmējas alternatīvas esošajam modelim, jo, nu, protams, ka ir mazākas pašvaldības, kurām ir diezgan švakāk ar finansēm, ir gandarītas par to, ka ir šīs donoru pašvaldības Rīga, nu, protams, no savas puses, kā lielākā devēja visai neapmierināta, ka viņai pašai maz baliek ļoti būtiskām investīcijām naudas. Vai tur ir vispār alternatīvas, kā plānot pašvaldību līdzsvarot attīstību? Pašvaldību izlīdzināšanas sistēma ir novecojusi, un viņa ir nu, jāmaina pašos pamatos, jo šobrīd, ja mēs skatāmies, kas ir donori, viņi paliek mazāk un mazāk, kas ir saņēmēji, tās ir mūsu valsts pilsētas, tie, kam būtu jābūt ekonomikas motoriem, sanāk ir saņēmēji, un savukārt lauku teritorija atbalsts samazinās no gadu uz gadu. Nu, viss notiek tieši pretēji, kā tam būtu jānotiek kaut kādā loģiskā sistēmā. Tad mums ir jāmaina sistēma pašos pamatos, un es pat teiktu, mums ir jāskatās pašvaldību finanšu sistēmu kopumā. Pašvaldības ir jāmotivē virzienā domāt par savu nodokļu vidas attīstību, ja uzņēmējdarbības piesaisti tā, lai nebūtu tā, ka mēs būvējam pa fondiem skolas vai sociālās aprūpes iestādes, un beigās nebūs kam tur mitināties. Tad mums ir jāpārlauž šī mūžīgā lejupslīde. Un arī demogrāfiskā lejupslīde. Lai tas notiktu, mums ir jāiepūš dzīvību vai jāsadzird šie signāli, kas nāk no lauku pašvaldībām un reģioniem, kā attīstīt uzņēmējdarbību, kaut vai sezonāli, kaut vai turismu uzņēmējdarbību tā, lai tur būtu cilvēkiem pamats dzīvot un gūt ienākumus. Līdz ar to lielāks uzsvars šobrīd būtu jādod nevis kā dalīt naudu, dājiep kam vai parkiem un strūklakām, bet drīzāk veidot šo te ilgtermiņa platformu, lai ienāk uzņēmēji un lai cilvēki, kas tur dzīvo, ir motivēti tur palikt un dzīvot paaudzēs. Ja mēs to pārlaužam, manuprāt, mums nevajadzēs tik dziļi izlīdzināt. Kaut arī izlīdzināšana būs. Tas ir skaidrs, jo īpaši pierobežā, ja mēs gribam, lai tur dzīvo cilvēki, lai būtu robežsargiem skolas un veselības aprūpe un sabiedriskais transferts, mums sabiedrībai būs solidāri jāpiemaksā par to, lai visa valsts ir apdzīvot.